Labvakar, cienījamie sporta draugi! Esiet sveicināti florbola līdzjutēji! 2022. gada 5. februāris atrodamies Liepājā. Liepājas olimpiskā centra manēžā šodien tiks translēta LV florbola līgas spēle, kurā tiksies laukuma saimnieki. Florbola klubs Kurši un florbola klubs Sāc. Martins Eniņš tikko bija laukumā. 21. numuru, jauna seja. Šeit labs moments, un Normunds Krūmiņš glāb. Nu, varētu teikt, ka 8. minūtes izskaņā. Pirmais patiesi teicamais moments kādai no vienībām, un tas bija Sāc klubam. Tagad Buša atbilde. Buša varēja pats mest, atrada vārtu priekšā, kad ir brīvs mednis. Nu, un Liepājnieki nevarētu teikt, ka ir tikpat bīstam atbildi. Tagad tas ir Griezīts un Ķemeris, vēl epizodis nāk talkā arī Akmeņlauks. Nu, lūk, arī, ko es pieminēju, kļūdās, bet nu, ātri labo kļūdu pret uzbrukums. Metiens, vajadzēja pacelt bumbiņu. Neizdevās to izdarīt Ralfam Stratanam. Piespēlē atpakaļ Eniņam. Interesanti būs pavērot, protams, šo spēlētāju, kā jau teicu, debija. Galvenais ir nesadegt, bet tikmēr, kamēr es jums stāstu par Liepājnieku, tā teikt, debitantu, tikmēr pirmie gūtie vārti šajā mačā un 11. minūtē. Noteikti jāsaka, pēc nedaudz varbūt tādām lēnām pirmajām 5 minūtēm. Pirmās trešdaļas turpinājumā komandas spēlē krietni ātrāk. Tas dod augļus, jo rezultāts kļūst jau 2-0 par labu Sāc vienībai. 13. minūtes izskaņā. Un izņēmums nav arī šī spēle. Metiens spēcīgs raidījums. Acīgs, precīzs vārt priekšā. Tagad Akmeņlauks. Griezīts, piespēle gols. Un Ķemeris. Kriss Ķemeris. Nu, viņam divas labas iespējas pirmās trešdaļas. Pirmajā pusē izcelties. Raids Bušs. Viltīgi gribēja Klamers nospēlēt. Nu, pat tālu atlaid. Gribēja pats sev tā kā piespēli izpildīt. Šērvits un kļūdās Šērvits un rezultāts kļūst 3-1. Brīdī, kad līdz pirmās trešdaļas beigām viņi atstāja laukumu robežu, un tagad Kaspars Klamers. Tad Māņa kustība un Akmeņlauks cīnās pie laukuma apma un labs reids. Un Šērvits. Jansons, Lamers. Nu, nedaudz pamainīts ir Liepājnieku piecnieks izskatās. Šinī virknējumā, kas atrodas laukumā. Griezīts, Toms Akmeņlauks. Labi piespēle, gols. Nu, droši vien, kad nāca par labu šādas sastāva izmaiņas. Labs pretuzbrukums un tomēr šī sadarbība trietā. Savā laukuma pusē, nedaudz mainiekiem uz priekšu izvirzīts Ķemeris. Šeit labi nospēlē Eniņš uz brīdi. Devās uzbrukumā. Tagad Mednis. Tas piespēlē Eniņš. Oho! Ķemera metiens. Labā tempā izveidots pretuzbrukums. Daudz netrūk, lai varētu pateikt negaidīts griezīšu metiens. Un Mainieki iekrīt pret uzbrukumā. Un lūk arī soda. Sāc vienība par šo epizodi. Nepaspēja atgriezties, kurš komanda aizsardzībā. Šo
Šoreiz viņa metiens tiek nobloķēts. Apturēts bez soda šis uzbrukums un gols. Nu, kur palika ādažnieku labā aizsardzība? Slavēja, un tagad Klamers tik atstāts viens vārtu priekšā. Nu, izskatās, ka arī ādažnieki saka, ka varētu nospēlēt atlikušo laiku ar vadošo maiņu. Un šeit Jansons. 15 sekundes. Šeit neveiksmīga epizode. Klamers! Un! Ošērvits vārtu priekšā. Nu, ļoti veiksmīgi un svarīgi uzvar izcīna sāc vienība. Minimāla uzvar, tātad 4-3 pār kuršiem.